Mēs ieklausīsimies šovakar vārdos no Jesajas grāmatas 30. Nodaļas, kur no 19. Līdz 21. Pantam ir rakstīti šādi vārdi. Cijānas tauta, kas mīti Jeruzālemē, raudāt tev nebūs jāraud. Žēlot viņš žēlos, ka tu klieksi, tikko sadzirdēs, tūdaļ atbildēs. Kungs jums dos sēru maizi un spaidu ūdeni, bet tavs skolotājs vairs neslēpsies. Pat savām acīm tu redzēsi skolotāju. Kad tu griezīsies pa labi vai kreisi, tad dzirdēsi aiz muguras sakām, šis ir ceļš, ejiet pa to. Tā Kunga vārds. Katru no mums veido mūsu dzīves pieredzes un notikumu. Tas mūs veido. Viss, kas ir ar mums noticis, ir atstājis kādas pēdas. Viss, kas ar katru no mums ir noticis. Un ja tā, ja mēs to apzināmies, tad saprotam, cik absurda ir doma, ka kaut ko savā dzīvē varam atstāt aiz muguras. Atstāt vakardienā, pagātnē. Viss nāk mums pakaļ. Un ja no tā bēgam, vai cenšamies to ignorēt, var gadīties, ka ignorējam to, kas var mums ko iemācīt. Ignorējam savu skolotāju. Šajos dzirdētajos vārdos no Jesajas grāmatas tas ir tik skaisti izteikts. Skolotājs vairs nesvaipsies, kad tu griezīsies pa labi vai kreisi, tad dzirdēsi aiz muguras sakām. Šis ir ceļš, ejiet pa to. Parasti skolotājs stāv mums priekšā. Mēs viņos klausāmies, viņi mums saka, kas jādara. Kad skolotājs sāk staigāt no muguras, tad ir vai no eksāmens vai kontroldarbs. Viņi skatās, vai mēs nenorakstam. Vismaz manā skolas laikā tā bija. Taču Bībele vēstīja, ka lielākie skolotāji nestāv mums priekšā. Tie atrodas mums aiz muguras. Tā iemesla dēļ, ka lielākie mūsu dzīves skolotāji runā uz mums ar to, ko vislabāk mēs gribētu atstāt aiz muguras. Un arī tāpēc, ka tie, kas patiešām ir mūsu skolotāji, no mums neatstājas. Tie mums seko, vai kur mēs ietu. Bet vēl šie Jesajas vārdi, ja vien rūpīgi tajos ieklausamies, vēstī, ka skolotājs mums nesaka, ej pa šo ceļu vai pa šito. Kad mēs griežamies pa labi, skolotājs saka, šis ir ceļš, ejiet pa to. Kad mēs griežamies pa kreisi, skolotājs saka, šis ir ceļš, ejiet pa to. Vai kurp mēs grieztos, tas ir mūsu ceļš. Neviens ceļš nav novirza no ceļa. Savas dzīves priecīgākās un sāpīgākās pieredzes mēs nevaram atstāt sev aiz muguras vai tik tām pāri. Ja ar mums ir noticis kas tāds, vecā normalitāte ir beigusies. Jūs vairs nekad nebūsiet tāds cilvēks, kāds bijāt pirms. Nemaz nav jēgas mēģināt. Jūs vienkārši tagad esat citādāks. Tas ir tas pats, par ko runājām pirms nedēļas. Tu nevar atgriezties atpakaļ nec jaunībā, nec bērnībā, nec, kad tev bija 45 un pat kādreiz ne pagājušajā nedēļā. Rakstniece Samira Tomase raksta, ka ir daži notikumi, kuri cilvēku pārnes pāri dzīves viļņiem. Ir daži notikumi, kas tik neatgriezeniski izmaina cilvēku, un tās ir izmaiņas, kam šis cilvēks nespēja pretoties. Viena no īpašībām, kas šajās izmaiņās liek mums piebremzēt, vai šīs izmaiņas liek piebremzēt, mūsos ir tā, ko pazīstam ar vārdu resilience. Tā ir tā pretošanās spēja. Nav slikti. Taču pārāk izteikti pretošanās spēja, pārāk stipri piespiest bremzes pedāls, var sākt traucēt cilvēkam piemēroties jaunajai realitātei. Īstā kompetence, saka rakstniece,
ir šādos dzīves posmos būt pacietīgam. Ļaut, vai realitāte tevi nes. Iedomājos, ka tas ir līdzīgi kā automātiskā auto mazgātuvē, ja jums ir iznācis tādā nokļūt, kur auto svīd pa lenti cauri birstēm un putām. Tas notiek lēni. Tur viss kaut kas tev griežas riņķī. Kādā brīdī tev kaut kas nāk virsū, tev liekas ir pārāk bīstami, tu vīd kaut kas notiks. Taču tā gudrība ir ļauties šai svīdošai lentai uzticēties tai, nevis pašam uz savu galvu spiest bremzes pedālu. Es domāju, ka dzīves lielākās, priecīgākās un arī sāpīgākās pieredzes mūs paceļ kā uz tādu viļņa, kas mūs lielā pātrinājumā un ar varenu spēku nes pretī jaunam mieram, pretī jaunam dziļumam vai pretī jaunam krastam. Ir tādi laiki mūsu dzīvēs, kad mēs eksistējam tikai uz šī viļņa. Tas vilnis mūs nes ar lielu ātrumu. Tajā pat laikā esam izmest no vaivas, bez airiem un kompasa, mūs nes vilnis. Un tam pretī mēs maz ko varam darīt. Atgriezties tur pirms šī viļņa nav iespējams. To neviens no mums nevar izdarīt. Un neviens no mums to nevar sagaidīt. Tā iekšējā izjūta ir, ka mēs sēžam kā drupās, ja mēs runājam par sāpīgākajām pieredzēm. Un vilnis mūs nes. Tur garām svīd visa mūsu dzīve. Mēs sēžam savās drupās, vilnis mūs nes, līdz brīdim, kad būsim spējīgi uz šīm drupām ko jaunu būvēt. Un vienreiz mēs būsim spējīgi, taču drupas paliks. Vai arī apkārtējiem liksies viss jauns mūsu dzīvē, mēs labi zināsim, ka staigājam pār drupām. Jo drupas ir drupas uz visiem laikiem. Tur, kur kaut kas patiesi mūsos ir sabrucis, tur tāds tas paliks vienmēr. Mēs vienmēr to zināsim. Drupas, kuras palikušas pēc mūsu dzīves sāpīgākajām pieredzēm, vienmēr tur būs. Pat ja tās būs apsektas vai integrētas jaunā dzīves arhitektūrā. Un tas pats arī ar dzīves priecīgākām pieredzēm. Ja sāpīgākām mēs atrodam metaforu drupas, tad priecīgākām var būt svētki, var būt karnevāls, var būt mielasts, var būt, nezinu, kaut kas tāds kā bērnībā. Un tas arī tur paliks. Ja reiz esam ko tādu piedzīvojuši, ja esam bijuši tajā karuselī, tajā skaistajā, tajā pieredzē, tad vai kas nāktu pēc tam, ja pat no ārpus tā neizskatīsies, mēs zināsim, viss ir būvēts uz to. Tas skaistais tur ir palicis. Mēs ļoti labi zināsim, ka tas tur ir. Jo dzīve balstās pagātnē, drupās vai mielastos, bezcerībā vai cerībās, sāpēs vai priekos, visā tajā, kas ar mums ir bijis. Taču dzīve nedrīkst tikai kaut kur balstīties. Tai vienmēr ir arī kaut kur jātiecas, uz kaut ko jācer. Tikai vienīgā problēma ar cerību ir tā, ka mūsu cerības vienmēr grib cerēt uz kaut ko konkrētu, kaut kad nākotnē. Mums parasti ir ļoti saltīgas cerības. Mēs ceram kaut ko dabūt, kaut ko saņemt, ka kaut kas būs mums par labu. Patiesībā tā ir tāda knīpstangaina cerība, kur mēs tā kā ar tādu knīpstangu ieķeramies kaut kur tur nākotnē, kur mēs gribam kaut ko dabūt. Un patiesībā šāda knīpstangaina cerība ir seks tam, ka mēs vienmēr domājam, ka visiem ir jābeidz pozitīvi. Ka tur nākotnē noteikti ir kaut kas labāks nekā tagad. To mēs gribam dabūt. Un tur, kad mēs to dabūsim, tad mēs būsim gudrāk un labāk un skaistāk. Es domāju,
ka šo knīpstangaino cerību mums vajadzētu atmest. Cerību uz to, ko mēs gribētu dabūt. Tā vietā labāk cerēsim uz to, kā mēs uz to iesim. Cerēsim, ka mēs iemācīsimies dzīvot ar visu to, ko nevar atstāt aiz muguras. Dzīvot ar savām priecīgākajām un sāpīgākajām pieredzēm. Dzīvot ar tām, nevis būt atstājušiem tās aiz muguras. Lūk, uz to mums jāmācās cerēt. Cerība nav enkurs. Varbūt cerība ir virve, kas piesiet enkuram. Līdz enkuram vēl jātiek. Un mēs ceram, ka mēs to iemācīsimies. Jo cerība ir ceļš, nevis mērķis. Dzīve ir tiekšanās, nevis visa sasniegšana. Kas manā dzīvē ir bijuši šie skolotāji, kas mani uzrunājuši no muguras? Varbūt, kas vēl tagad mani uzrunā no muguras? Ko es gribēju atstāt aiz sevis, bet tas neatstājas no manis. Nāk man līdzi. Kas ir tas, kas nav ļāvies palikt aiz muguras? Kas neļaujas tam, ka tiekam tam pāri? Mēs esam kā lokomotīvas, kuras lielāko vilciena vagonu daļu nemaz neredzam. Taču tie ir mūsu vilcienā, visi šie vagoni. Mēs nevaram viņus atstāt sev aiz muguras. Un es varu jautāt, kāds izskatās manas dzīves vilciens? Ko tas ved? Vai tur ir vairāk pasažieru vai kravas vagonu? Kas sēž manos pasažieru vagonos? Kas te ir par cilvēkiem, ko viņi tur dara? Vai ko es vedu savos kravas vagonos? Kas tā par nastu? Kas tas ir, kas mani kā vilcienu veido? Bet varbūt tas vairs nav vilciens. Tā ir deja. Mans skolotājs neslēpjas. Pat savām acīm es viņu redzu. Viņš dejo ar mani. Viss, ko es gribēju atstāt aiz muguras, dejo ar mani. Kas ir šī deja? Es jūtu, ka tā ir kāds virziens. Ceļš, pa kuru es eju. Ceļš, kas man sākumā nemaz nelikās ceļš. Amen.